Vispirms pastāsti, kas tu esi, no kurienes tu esi, kur tu šobrīd atrodies? Jā, tātad es esmu Viktors Sīlis. Es esmu dzimis Bauvos, uzaudzis Bauvu rajona Tilžas pagastā, mācījos Tilžas internātskolā sākumā, pēc tam arī vidusskolā un vēl kādā skolā. Bet pašlaik esmu jau izaudzis, pieaudzis, varbūt vairāk izaudzis kā pieaudzis, un tagad dzīvoju uz Zviedrijā. Forši. Un tad šodien es gribu tev uzdot dažus jautājumus par savu bērnību. Ne, par tavu bērnību, nevis par savu. Un tad pirmais ir, vai tu varētu man pastāstīt par savu bērnību un kādas grūtības tu piedzīvoji? Bērnība bija, es varētu pateikt, diezgan smaga un grūta, jo manā ģimenē ļoti liela daļa cilvēku, gan tuvāki, gan tālāki radi vienmēr ir dzīvojuši alkohola problēmās, alkohola atkarībās. Līdz ar to tas ir tas, ko mēs piedzīvojam ikdienā, to, kad vecāki bija piedzērušies un tīdājās savstarpēji un mūs kā bērnus bieži vien pameta novārtā. Līdz ar to, tā bērnība nebija tā labākā varbūt. Tieši tādā ziņā, jo bieži vien arī nebija ko ēst, līdz ar to. Bet tāpat laikā es ticu, ka kaut kādā veidā Dievs par mums vienmēr rūpējies, jo vai gan tā bērnība bija smaga un bieži vien nebija ko ēst, bet vienmēr atradās kaut kādi cilvēki tuvumā, kas vienmēr arī palīdzēja. Es zinu, ka tev bija kaimiņiene, kas palīdzēja. Noteikti, jā. Mēs gājām arī palīgā un tad varējām saņemt dažādu palīdzību no viņiem, kas bija kaut kādi pārtikas produkti vai citreiz vienkārši vieta, kur aiziet un pavadīt labu laiku bez visām problēmām. Tā bija droša vieta. Noteikti. Jā. Un es zinu arī, ka tu zaudēji tēvu bērnībā. Cik tev bija gadu? Es viņu varētu pateikt zaudēju 2 reizes. Pirmo reizi bija sakarā ar to, kad viņš mūs pameta vienkārši, tad, kad es biju maziņš. Man bija kaut kādi 8 vai 9 gadi, tad, kad viņš mūs pameta pilnībā un aizdoca dzīvot uz citu pilsētu Latvijā un vairs negribēja mums neko kopīgu. Un tad, kad man bija kaut kādi 14 gadi, ja nešaubos, vai pat 15, laikam 15 bija, tad tēvs nomira. Un tā. Tad es biju uz viņiem bērēm un tā. Jā. Un kā šīs bērnības pieredze ietekmē tavu uzvedību un attīstību? Tas tāds labs jautājums. Es domāju, ka es nezinu, kā tas ietekmē manu uzvedību, bet attīstību noteikti, jo nācās ļoti ātri pieaugt un iemācīties cilvēkus nolasīt. Un vēlāk jau pusaudža gados un tad, kad jau bija tuvu pie 20 gadiem, es to arī savulaik ļoti labi mācēju izmantot savam labumam. Kad es iemācījos ātri cilvēkus nolasīt, zināju, kas ir tas, ko viņi no manis grib, un tad es viņiem to arī pasniedzu uz zelta šķīvīša tā, lai cilvēki man liek mierā. Tā, lai es varētu cilvēkus turēt. To, kas stiepiena attālumā, tā, kad apkārtējie cilvēki domāja, kad viņi visu zina par mani, tas, kad viņi ļoti iesaistīti, bet tāpat laikā, es domāju, ka cilvēki nezināja pat pusi no tā, kas notiek. Ok, paldies. Tad vai tu arī varētu dalīties atmiņās par skolu, gan pozitīvās, gan negatīvās? Jā. Tad jau sāksim ar negatīvajām. Problēma ar skolu bija tāda, kad mēs mācījāmies Tilžas internātskolā, un mēs turpat arī, tā kā mēs tajā pašā ciemā arī dzīvojām, tad tas nozīmē, ka praktiski visa skola pazina manus vecākus,
zināja visu situāciju. Un ļoti bieži bija tā, ka mūs apsmēja, un bieži bija tā, ka klases biedri un citi skolnieki nāca un smējās un teica, šodien redzēju tavu mammu, kā viņa piedzērusies kaut kādā grāvī gulēja. Vai arī smējās par to, ka mēs kādreiz skolu atnācām tur netīri, vai dēbis bija nemazgāts, vai varbūt paši nebijām nomazgājušies, jo tur, kur mēs dzīvējām, mums nebija ne tekošs ūdens, ne papiedīcības. Līdz ar to tas bija tāds noteikti smagākais un grūtākais tāds par cilvēkiem. Mēs cilvēki, bet bērni, jo bērni var arī būt diezgan ļauni savos komentāros un savās kacināšanās, paši neapzinoties to, kādu patiesībā ļaunu viņi nodara viens otru. Līdz ar to tas bija tā ļoti sāpīgi. Bet pozitīvais, protams, arī bija tas, ka vai arī citreiz bija grūti un klases biedri kaitināja, bet tomēr mums bija vieta, kur nakšņot. Ja mēs palikām no pirmdienas līdz piekdienai, mēs dzīvojām skolā. Līdz ar to tas nozīmē, ka mēs pārēdām 4 reizes dienā. Mums bija dēbes, ko vilkt, un mēs bijām siltumā, ērtībā, varētu pateikt arī drošībā, jo mums tur vismaz pieaugušie pāri nedarīja. Mēs bērni savā starpā citreiz tur kāvāmies un strīdājāmies, bet tas jau cits stāsts. Līdz ar to arī skola bija sava veida patvērums. Lai gan cik tas dīvaini neliktos, atceros, kad tagad atskatoties, es zinu, ka tas bija patvērums un tā bija droša vieta, bet tāpat laikā tanī laikā tā nelikās, tanī laikā tāpat, vai arī kā mājās gāja, vai arī kādi būtu vecāki, vai vēl kāds, vienmēr tāpat gribējās mājās, un mēs pat citreiz mukām projām no skolas vai mājās. Jā. Līdz ar to tas tā interesanti, kā tā cilvēka moderne strādā. Jā. Un tad vai bija kāds īpašs skolotājs vai skolotāja, kurš tev palīdzēja vai iedrošināja skolas gados? Es domāju, ka noteikti, bet viena skolotāja, kas noteikti, un es domāju, ka ne man vienīgajam, bet viena no skolotājiem, kas vairāk ir palikusi atmiņā, ir mums pirmo klašu audzinātāja Anna Vāciete. Viņa bija tāda kā perfekta vecmāmiņa. Viņa bija vecāka skolotāja, viņa jau bija pensijas gados, un viņa tur nāca un mums maziem tur ņēmās un darbojās, un vienmēr pārliecinājās, ka mēs esam silti, saģērbušies, vienmēr apčubināja, vienmēr varēja pie viņas kaut vai klēpī apsēsties, pasēdēt, parunāties ar viņu. Viņa mums kaut kādas spēles spēlēja un katru vakaru viņa sēdēja, atceros, kad mēs gājām gulēt, un viņa sēdēja starp 2 istabām. Sēdēja un skaļi skaitīja lūgšanu, katoļu lūgšanu, kas ir tēvreizi, un esi svētīta Māte Marija, un katru vakaru viņa skaitīja to lūgšanu un lūdza Dievu par mums, un vienmēr sēdēja, kamēr mēs aizmigsim, un tikai tad gāja mājās. Un tas, es domāju, kad ir kaut kā ļoti palicis atmiņā, tas viņas kaut kāds, varētu pat teikt, kaut kāds mīļums un maigums un kaut kādā veidā viņas uzmanība un tik tiešām tāda neviltota vēlme piedalīties bērnu dzīvē un tik tiešām atstāt pozitīvu iespaidu arī uz bērna kaut kādu nākotni varbūt. Jā. Okay. Jā. Un tad mans pēdējais jautājums ir, atskatoties uz savu dzīvi, vai ir kaut kas, tev ir palicis līdz šai dienai no tām attiecībām, kas tev bija ar šo skolotāju? Es domāju, ka noteikti es domāju, ka es diezgan bieži atceros to, viņa vienmēr ir bijusi un noteikti būs manā atmiņā vislabākais, tas perfektais audzinātājs, kas man jebkad ir bijis. Vienmēr ir bijusi ļoti, kā jau teicu, mīļa un jauka un
vienmēr velta savu nedalītu uzmanību. Viņa kaut kā mācīja katru bērnu, atrast laiku katram bērnam. Es domāju, ka viņas klasēs, tā kā viņa strādāja praudzinātā, es domāju, ka katrs bērns katram bērnam bija iespēja sajusties īpašumu. Un es domāju, ka man personīgi viens no savākajiem stāstiem ir tas, ka arī šodien, tur, kur es esmu šodien, ir ļoti lielā ziņā pateicība viņai, jo Tilžas internāta skolai bija projekts, kad viņi sūtīja bērnus no internāta skolas pavasaru dzīvot kādā ģimenē Zviedrijā. Un es atceros tādā laikā, kad viņa man bija audzinātāja, tas bija pēc 1. klases, mani aizsūtīja uz Zviedriju, sakarā ar manu uzvedību mani atsūtīja uz cinātāk atpakaļ, un pēc tam it kā teica, ka mani vairs uz Zviedriju nelaidīs. Bet 2. klases beigās pēkšņi parādījās, pēdējām tītī parādījās vieta, kur aizsūtīt, kur bērnu kādu aizsūtīt, un viņa bija tā, kas gāja pie tiem skolotājiem, kas bija atbildīgie, un viņa darbojās kā mans advokāts, un runāja ar cilvēkiem, un nezinu, kā viņai izdevās, bet viņa dabūja mani uz Zviedriju. Atkārtot uz Zviedriju, un pateicoties tam, es iemācījos zviedru valodu, līdz ar to tagad daudzus gadus vēlāk es esmu atgriezies uz dzīvi Zviedrijā, kas sākotnēji nebija plānots. Bet šī dzīve Zviedrijā ir bijusi daudz vieglāka un ir bijis daudz vieglāk tā kā iejusties, iedzīvoties, jo man jau ir attiecīgi zviedru valodas pamati. Un ja viņa toreiz nebūtu darbojusies kā mans advokāts, man nebūtu bijusi vēl viena valoda, ko izmantot, līdz ar to es nezinu, ko es tagad būtu. Jā, un laikam tajā brīdī viņa pat nenojautu, kāds pēc, es nezinu, pēc 20 gadiem, kāds būtu rezultāts tam. Viņa vienkārši to darīja. Man ka neviens no mums tajā laikā nenojauta, ko tas nozīmē. Un arī man tas bija jau tādā laikā, tā bija ļoti liela svētība, jo Zviedrija bija kā droša vieta, kur aizbraukt, kur 2 mēnešu garumā es dzīvoju patiesā veselīgā ģimenē, kur bija abi vecāki, kur bija citi bērni, kur nebija alkohols, kur nebija kaušanās, kur nebija vienkārši bērni pamesti novārtā, kur par tevi rūpējās. Līdz ar to es domāju, ka jau tādā laikā tas, ko viņa izdarīja, bija daudz lielāks un daudz nozīmīgāks, ko jebkurš varētu kādreiz saprast. Tā kā, bet kopumā uz visas lielās kopējās bildes arī šodien, jau 20 gadus vēlāk, viņas rīcība pat tagad ir atstājusi iespaidu, jau 20 gadus vēlāk es vēl joprojām smeļos augļus no tās viņas darbības, kas notika pirms 20 gadiem. Wow! Liels paldies tev, Viktor, par nelielu ieskatu tavā bērnībā un par to, kā skolotāji ietekmēja to.